Čau zvaigžņu klases dalībnieki! Šī ir redakcijas konkursa zvaigžņu klase otrā kārta. Un tajā tev un tavai komandai ir jāatbild uz 10 teorijas jautājumiem, jāatrod atbildes uz atbalstītāju jautājumiem, kā arī jāizveido radošais darbs. Darbu iesniegšanas termiņš ir 2. Marts. Jūsu uzdevums ir izveidot radošu un atraktīvu 2 minūtes garu video pēc formulas. Mencis plus matemātika ir M kvadrātā. Ienirstiet skaitļu un formulu jūrā, iepazīstieties ar slavenā matemātikas profesora Jāņa Menča biogrāfiju un esiet radoši, ļaujieties fantāzijai. Veidojiet skaistu un atraktīvu video par un ap matemātiku. Ticiet man, matemātika ir daudz interesantāka nekā jūs domājat. Gatavie darbi jāiesūta konkursa mājaslapā. Autorizējies komandas profilā, izvēlies sadaļu radošais darbs un teksta lauciņā rakstu darbi īsi apraksti nofilmēto video. Bet ēlītais saite iekopē sava video YouTube saiti. Atceries, kā abi lauciņi ir jāaizpilda un jāsūta vienā laikā. Veiksmi!